Labdien, esmu Dainis, un tagad turpinu savu video ciklu stāstīt par printeri, ko es gribu savākt 3D printeri. Un kā es jau teicu, es mēģināšu katrā atsevišķā daļā pastāstīt par printeru detaļām, lai būtu vieglāk saprast, ko es lieku kopā, un kādam varbūt vieglāk saprast, ko pirkt vai ko nepirkt. Šodien pastāstīšu par tādu diezgan svarīgu detaļu kā ekstrūderi. Ekstrūders tas ir ierīce, kurā tiek padots filaments caur motoriņu, un šajā galā, kur viņš man palika, tā plāksnīte, šī plāksnīte, tā ir ekstrūdera gals, hot ends, tā saucamais karstais gals, caur kuriem tiek izspiesta jau kausēta plasmasa. Tā ekstrūdera ir divi veidi, ir Bowden ekstrūders un direkta. Patreiz uz manas tarantulas stāv Bowden tipa ekstrūders. Tas ir filamenta attālinātās padeves sistēma. Tātad filaments caur ekstrūderu motoriņu. Šeit var redzēt viņa zobratiņu. Otrā pusē tāds pats ir. Viņš ar spēku to filamentu dzen caur teflona caurulīti uz galviņu kausējumu, uz hotendu tā saucamo šeit. Kas šeit ir svarīgi? Šeit ir ekstrūderam apakšā motoriņam tāda skrūvīte. Tā viņa izskatās dabā izskrūvēta. Šeit. Viņam iekšā ir tādi 4 zobiņi, kas neļauj šitai teflona caurulītei slīdēt ārā no šīs savienojuma. Lai viņi izvilkt ārā caurulīti, var iebāzt iekšā caur šito caurumu tikai vienā virzienā, tajā virzienā. Pretējā virzienā viņi ārā nevar dabūt, jo viņš iekšā sažņauts ar tādiem 4 zobiņiem. Lai viņi izvilktu, vajag piespiest šito plasmasiņu, un tad to caurulīti var izvilkt. Pretējā gadījumā viņa tur ieķērusies stingri. Kāpēc tas ir vajadzīgs? Tāpēc, ka padod filamentu caur šiem motoru zobratiņiem ar spēku. Un šajā galā filamenta diegs sadurās pret kausējumo galviņu, un ja nebūtu šīs caurulītes, tad viņš vienkārši te iztītos uz galda. Bet tā caurulīte ir tā, kas spricas funkciju izpilda. Caur viņu padodās diegs, bet par cik diegs padodās ar spēku, diegs grib it kā izspiesties ārā, bet tā caurulīte neļauj izspiesties. Un viņa precīzi virza to diegu iekšā uz karsējumo galviņu. Un tas nodrošina to, ka filamenta diegs tiek padots vienmērīgi un tādos daudzumos, kā vajag. Un pie tam viņam ir tāda lieta, ka viņš var to diegu dzīt gan uz leju, tas ir padot uz printēšanas galviņu, gan vilkt ārā. Tā ir tā saucamā retrakt funkcija. Tas ir vajadzīgs tad, kad filamenta galviņa, tāda karsējumā galviņa, pārvietojas no galda viena punktu uz otru, un lai pa vidu neveidotos tāda izkausēta plasmasas diegs un neklātos virsūs detaļas. Tad to diegu pavelk uz iekšu, līdz ar to viņš pārstāj tecēt ārā, galviņa pārvietojas uz citu punktu, un tur atkal diegs padodās tā, kā vajag, un turpinās printēšana. Tā ir ļoti svarīga funkcija, retrakts. Tā, ko te mēs vēl redzam? Te ir izprintēta ar detaļiņu komplektiņš instrumentu. To varētu uzstādīt uz savu printeri, jebkurā vietā, vai nu šeit, vai sānos. Tas ļoti parilcīgi, jo ik pa brīdim vajag galviņu kaut ko pieruglēt, kaut ko patīrīt. Tad vienmēr par roka ir vajadzīgā izmēra seškantīša un skrūvgriezīts arī un atslēdziņa. Tas ir tā saucamais Bowden tipa ekstrūders. Tātad, kā redzams, spole kaut kur stāv vai augšā, vai sānos, vai uz galda, padodās caur motoriņu, caur teflona caurulīti, kas garantē, ka tas vadiņš spiedīsies tieši tur un tieši iekšā. Vēl var pateikt, ka teflona caurulīti jāizmanto obligāti, nekāda cita plasmas caurulīti nederēs, jo viņa būs pārāk mīksta un viņa kritīs no šī gala ārā.
spiediena rezultātā. Un tāpat arī tā plasmas saurulītē iekšē pretslīdes koeficients, Beres koeficients ir ļoti liels, un to teflonu diegu praktiski gan vai nevarēs dabūt cauri. Viņš tur baigi ķersies iekšā. Tas būtu par pašu Bowdenu. Pašā sākumā visiem kompjuteriem nav Bowden tipa ekstrūderis virsū, jo tas bija pats sākums. Pēc tam parādījās jau mīkstās plasmasas. Cilvēks sadomāja, kāpēc printēt tikai cieto plasmasu, ja var printēt arī kaut ko mīkstāk. Teiksim, vajag uzprintēt kādas blīvītes, vai kaut kādas atspērīgas starplikas, vai blīvējošās starplikas. Tāpat arī var uzprintēt dažādas kustīgas lokanas detaļas, kas neplīst. Un tur var izmantot jau tādu gumijotu filamentu. Bet šajā sistēmā tas joks negāja cauri, jo gumijotais filaments ir burtiski tā kā atspere. Tā kā šis motoriņš to filamentu dzen uz turieni, šajā galā tas filaments ir atdūries pret hotendu un negrib iet. Un šita zobratiņš to filamentu burtiski tā kā atspere spiež iekšā šeit turbiņā, viņa tur saspiežās. Un tikai tad, kad ir jau saspiedusies pietiekoši, viņš padod to filamentu caur hotendu. Un tas nozīmē, ka laiks ir nokavēts un galva jau var aizgājis citu vietu, bet diegs vēl ārā nav nācis. Un tāpēc tādu Bowden tipa ekstrūderu printēt ar mīkstiem filamentiem praktiski nav iespējams, jo, kā jau teicu, filaments darbojas tā kā atspere. Tā kā viņš dzen uz priekšu, viņš no sākuma saspiežās tajā trubiņā un tikai tad padodās. Un tā kā vajag uztaisīt atpakaļgaitu, retraktu, tad viņš no sākuma izvelk no trubiņas to, kas tur ir saspiedies, un tikai tad pavelk filamentu no galviņas ārā. Tāpēc printēšana ar mīkstajiem filamentiem praktiski nav iespējams uz tādu tipu aparātu. Un tāpēc tika uztaisīts tāds variants kā direct ekstrūderis. Tas ir tiešās padeves filamenta tiešās padeves ekstrūderis. Un par to es jau pastāstīšu turpinājumā. Tā, un tagad turpinām, esmu Dainis. Tagad otrajā daļā pastāstīšu par direct ekstrūderi. Direct. Tas ir tiešās padeves filamentu, tiešās padeves ekstrūderi tips. Tā es viņu pasūtīju. Man viņš ir šitāds MK8 24 volti. Tā viņam līdz nāca komplekts ar visu vadu. Tātad viņam šeit ir augšā ekstrūdera motors, viss tas mehānisms. Tepat pieskrūvēts klāt uz vienas plāksnes, var redzēt, viena plāksne. Hotends, karstais gals ar dzēsēšanu. Un vēl viens ventilators, kas paredz augsto gaisu pūst virsū uz šito galu, lai šeit sacietētu filaments ātrāk un būtu kvalitatīvāka printēšana. Tas ir ļoti nozīmīgs elements. Tā viņš ir tādā veidā. Tātad komplektā nāca, es pasūtīju 24 voltīgo, jo man plate arī būs uz 24 voltiem. Tā, viss tas stiprinās uz tādas sliedas, kā redzams, uz 20 sliedas, ļoti labi kustās, vienmērīgi, bez nekādiem izsitumiem, bez nekādiem vibrācijām. Tā. Par sliedēm es pastāstīšu citā video. Tā, kas viņam te ir 2 ritenīši, tā ir patstāvīga fiksācija. Pie tam uzgriežņi, kā te var redzēt, veidot ir tādu galviņu, kurā iekšā ir gumijas grezentiņš, kas bremzē. Šitie uzgriežņi ir uzgriežņi, kas pašfiksējas. Tātad, ja ir lielāka vibrācija, viņas neskrūvēsies vaļā, viņi vienkārši paliks savā vietā, kas ļoti svarīgi priekš printera, kuram ir diezgan daudz vibrācijas. Un pirmie printeri bija tādi, kam bija parasti uzgriežņi bez fiksācijas. Un tie tika pa brīdim krita ārā. Tā vēl pagāja laiks, kamēr atrada, no kurienes viņi izkrituši. Tagad jau sāk taisīt uzgriežņiem, liek klāt pašfiksējošos. Trešais uzgrieznis, kas nāk no apakš ritenītes, viņiem ir ekscentrs uztaisīts tāds, tā kā skrūvējot šo seškanti,
tas ritenīts pastumjās uz iekšu vai āru. Tādā veidā viņš nofiksējas pie tās sliedas, kas te nāk cauri. Un viņai nav nekādas kustības. Tā, tagad pastīsimies, kas tam nācīta vēderā. Tātad viņš turās ar 2 skrūvēm. Vienas jau noskrūvēju. Tūlīt noskrūvēsim otru. Tātad, kas ir nozīmīgs šim ekstrūderam? Ir tas, kad viņam filaments padodās pa šo caurumiņu, te pa cauri un pa taisno uz trubiņu pa tiešo iet uz hotendu. Ja atceramies no Bowden tipa ekstrūdera, tā filamenta ekstrūdera motoriņš atradās kaut kur pusmetra attālumā. Un to filamentu bija problēmas, it sevišķi mīksto padot pa to caurulīti. Tagad mīkstais filaments, kas iet uzreiz caur šitiem zobiņiem, viņiem tad viss ir slēgts. Un tā, ka viņam nav nekur iespējas padoties uz vienu vai otru pusi vai amortizēties sevišķi daudz, jo viņš padodās patiešo uz hotendu. Un tādā veidā, pateicoties šādai konstrukcijai, var printēt arī mīkstos filamentus. Tātad motoriņš noņemās viegli nost. Tā, te viņam ir radiatoriņš, kas dzesē šeit uztais augsto galu, lai te nebūtu karsta temperatūra. Un pats hotens. Hotens ir ielikts tādā silikona apvalciņā, lai pie viņa neliptu visādi netīrumi. Un tajā pašā laikā viņš arī nodrošina vienmērīgu temperatūru hotendam, jo viņš nav ietekmēts no āra gaisa temperatūras. To var noņemt. Tā. Pats hotens turās radiatorā iekšā ar 2 skrūvītēm. Tā. Tātad šeit ir tas galiņš, ar kuru spiežās filaments cauri. Te viņam ir siltelements pats, 24 volti, 40 vati, kas uzkarsē šito alumīniju plāksni. Te ir termorezistors, kas nodrošina temperatūras fiksāciju. Obligāti, kad pasūta ekstrūderis, jāskatās šitāds termorezistoru parametri, jo viņi ir dažāda tipa, un tas ir svarīgi, kad ievadīs iekšā Merlin programmā datus. Tā, šitā ir tā saucamā augstā barjera. Viņa uztaisīta no cita materiāla, kaut kāda metāla, kas sliktāk vada temperatūru. Tas ir vajadzīgs tāpēc, lai ekstrūders, kas nāk par šito posmu, līdz šai vietai būtu augsts un tikai kustu var šajā punktā un tecēt ārā. Un tāpēc ir svarīgi, ka tas motoriņš, kas atrodas šeit priekšā radiatoram, strādātu vienmēr, visu laiku. Kā ieslēdz printeri, viņš uzreiz sāk strādāt. Un tā kā beidziet darbu, tad printeri var slēgt ārā, apmēram tad, kad ir hotenda temperatūra nokritusies zem 100 grādiem kādiem. Tas ir vajadzīgs tāpēc, lai viņš te neveidotu kaut kādu bumbuli, neizplestos un neuztaisītu korķi. Tā, tas ir šitā daļa. Te vēl jāievēro tāda lieta, kad pats hotens uztaisīts no alumīnija korpusa tāda. Šitās vītnes ir cietāks, un tāpēc, ka nekad nevajag mēģināt viņus ļoti stingri pievilkt, jo jūs varat noraut vienkārši vītni. Un tā jums šitāda galva būs jāmeklē, jāpasūta atsevišķi. Viņi it kā nav dārga, kāda 5-6 eiro, bet, būs jāgaida, kad atnāks. Tāpēc ar vītnēm prātīgāk. Tātad. Pats radiators ir tāda tipa, viņš ir diezgan liels. Pieliksim atslēdziņu klāt. Te neko nevajag mēģināt saīsināt vai samazināt, lai virnētu kaut kādus laukumiņus vai kaut kādas konstrukcijas, jo šī daļa jābūt ļoti labi dzesētai. Tātad es kā teicu, lai vats filaments te neuzsiltu, neizplestos un neveidotu korķi. Te pa vidu viņam iet iekšā teflona caurulīte. Tas ir vajadzīgs, lai kur vats filaments labāk slīdētu. Tā, viņš noņemās vienkārši noskrūvējis. Un te var redzēt to daļiņu. Tātad filaments iet caur šīm 2 zobratiņiem. Lai ievadītu filamentu, pietiek piespiest šito rokturīti. Redziet, attiec zobratiņš, jūs varat ievadīt filamentu iekšā tur. Un filamentu zobratiņu saspiešanas stiprumu regulēt ar šo atsparīti. No šīs puses. Tā, lai viņš nepārgrauž filamentu pārāk.
Tā, kas vēl tur komplektā nāca? Komplektā vēl līdzi nāca vadiņš, kas ir domāts ekstrūderu motoram. Tā, nāca līdzi atslēdziņu komplekts, standarta variants. Seškantīšu atslēdziņu. Nu, un vēl dāvanā man piespēlēja tādu manikīra standziņu maziņu. Nu, to es varēšu kaut kur izmantot. Tas ir dāvaniņā no Creativity firmas. Tātad man viņš izmaksāja kaut kur 35 eiro. Tas nav dārgākais variants. Ir arī tāds ļoti labs, kas visi stāvā sajūsmā, ir tāds pa 80 eiro. Es tagad pat nosaukumu neatceros, bet tas ir kā ļoti labs, it kā printē ar visiem materiāliem. Kāpēc es paņēmu šito ten direct extruder tipu? Tāpēc, kā ar viņu var printēt arī mīkstos materiālus, kas man bija noteicošais. Ne tikai cietos filamentus, bet arī mīkstos filamentus, jo ik pa brīdi vai kaut kādu mīksto detaļiņu. Par ātrumu runājot, ja jūs izmantosiet savu vecā printeri, kam ir Bowden sistēma, uzliksiet šo, ātrumu var maksimāli pieaudzēt līdz kādiem 30%, cik es lasījis. Internetā jau ik pa brīdim parādās ieraksti, kur cilvēks vienu detaļu uztaisa 2, 3, pat vairākas reizes ātrāk. Bet saprotiet to, kad viņš to detaļu, lai uztaisītu, viņam pagāja vairāk mēneši, kamēr viņš slaiserā izvēlējās vajadzīgos parametrus, kamēr viņš izvēlējās pareizo filamentu attiecīgas kvalitātes. Un tikai tad viņš varēja panākt to super lielu ātrumu, bet pie tā viņš zaudēja uz kvalitātes. Detaļi izskatījās pa gabalu it kā tie ir normāli, bet ja sāk paskatās tuvāk, tad ļoti daudz defektīvi. Bet tas ir tikai tāds sportiski interese, ka var uztaisīt ļoti labu ātrumu, zaudējot uz kvalitātes, bet tas nav vajadzīgs. Ja jūs gribat taisīt kaut kādu savu biznesiņu un ražot daudz un dažādas detaļas, tad iesaku nopirkt 3-4 printerus. Un tad jūs vienā laika posmā varēsiet uzprintēt 3 vai 4 reizes vairāk detaļas, saglabājot kvalitāti. Nu, tas arī par Direct un Bowden sistēmas ekstrūderiem būtu viss. Tas būtu tāds neliels ieskats cilvēkam, kas domās kaut ko savākt pats. Tā te var apstīties, kas te pa motoriņu te ir. Tā pagriezīsim lasāmu. Motoriņš 17HS34, tas ir 17. nemo motoriņš, 34, tas ir tas augstums, motora augstums, 34 cm. Viņi ir dažādi. Tā, nu, tad gan būtu viss.